Bet pēc nedēļas likvidējas viena no Kuldīgas lielajiem uzņēmumiem – Kuldīgas maizes ceptuvi, bez darba atstājot vairākus desmitus cilvēku. Tā bija neatņemama pilsētas sastāvdaļa, tā par ceptuvi saka kuldīdznieki. Neizpratnē par šādu lēmumu ir arī uzņēmuma mazākuma akcionāri. Kāpēc tā noticis, plašāk skaidro Ieva Benefeldi no Skrundas televīzijas. Ziņa, ka tiek likvidēta Kuldīgas maizes ceptuve, iedzīvotājiem nāca kā augstūdeņš šalts. Bez darba 10. jūnijā paliks vairāk nekā 60 cilvēku, un punkts tiek pielikts vienam no Kuldīgas senākajiem uzņēmumiem. Ielās sastaptie kuldīdznieki par šādu lēmumu velta asus vārdus uzņēmuma vadībai. Tas ir milzīgs zaudējums, tas ir milzīgs. Lai nu kam, maizītei nu nevajadzēja ķerties klāt. Ar mantraušu nagiem. Tās ir lielas bēdas, liels kreņķis. Esmu godīgi neapmierināts ar to, ko Steinberg kungs dara. Un, nu, nav lāga. Sijā Kuldīgas maizes ceptuve 100% pieder uzņēmumam Kuldīgas RPB, kur visvairāk daļu ir Dāvidam Šternbergam. Pavisam te ir 49 dalībnieki. Uzņēmuma īpašnieks intervijai nepiekrīt, bet īsā telefona sarunā, kuru drīz vien pārtrauc par galveno iemeslu uzņēmuma likvidācijai, min šo lielo dalībnieku skaitu. Laiks rādīs, kaut kas ir uz priekšu, varbūt izdosies, iespējams ir izdosies. Jo tur vajadzīgs cilvēki nevis 49 īpašnieku, bet vienam īpašnieku. Tas nav tas darbs. Ilma Slišāne, kurai Kuldīgas RPB pieder 17,89% daļu, nepiekrīt uzņēmuma vadītāja apgalvojumam, noraida arī citos medijos izskanējušos likvidācijas iemeslus, piemēram, apjoma samazināšanos. Viņa uzsver, ka pērno gadu ceptuve beigus ar 63 tūkstošiem eiro lielu peļņu. Šeit bija tāda vienpersoniska darbība, nekāda informācija netiek sniegta. Dalībniekiem arī tais saucamās gadu pārskatu apstiprināšanas sapulcēs. Un tas viss liek tā secināt, vai tur nav kaut kāda personiskā interese ar aprēķins cits. Mūsu uzrunātie maizes ceptuves darbinieki paust savu viedokli nevēlējās. Vietējā laikrakstā Kurzemnieks viens no ilgadējiem darbiniekiem anonīmi pastāstījis, ka likvidācija neesot pārsteigums, jo pēdējos gados nav domāts par attīstību un konkurētspēju. Arī paaudžu nomaiņa tipat kā nav bijusi. Nodarbinātības valsts aģentūrā neslēpj, ka ziņa par kolektīvo cilvēku atlaišanu nākusi negaidīti, jo uzņēmums bija pieteicis aktīvas vakances vēl līdz 31. maijam. Vai visi no atlaistajiem darbiniekiem vērsiesies aģentūrā, nav zināms. Vienīgi pēc zvaniem, ko esam saņēmuši no pašiem šiem cilvēkiem, ir tādi, kam tā ir bezmaz vienīgā darba vieta, kas ir garu mūžu nostrādājuši. Ja persona ir pensijas vecumā vai ir vairākas darba vietas, tad nemaz nebūs šis te bezdarbnieku status nepieciešams. Nav viennozīmīgi pateikt, kad visi šie darbinieki nāks pie mums. Kuldīgas novada domē atzīst, ir notikušas sarunas ar citiem uzņēmējiem, kas varētu speciālistiem piedāvāt darbu savos līdzīga profila uzņēmumos. Vairāk uzņēmumi, kas ir izrādījuši interesi, arī par pilnīgi iespējams arī uzņēmuma pārpirkšanu, bet es saprotu, ka šis variants no uzņēmējiem īsti nav viņu vēlmēm, viņu varbūt redzējumam neatbilst šis piedāvājums. Un šobrīd tādēļ šis process virzās šādā virzienā. Maizes ceptuves darbinieku tikšanās ar Nodarbinātības valsts aģentūras un domes pārstāvjiem plānota 8. jūnijā. Vai kāds uzņēmējs šo nodarbošanos turpinās un vai izstrādātās receptes nekļūs tikai par vēsturi, šobrīd nav zināms. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.